Es esmu sveicināti Balsu Kristīgajā skolā. Šī mūsu eksperimentu vieta. Sāksim? Kurš materiāls atgrūž ūdeni un kurš uzsūc? Sajust pēc tauskas. Var sajust, jā, kā vēl varētu noskaidrot? Vienkārši ūdeni uzlējot. Uzlējot ūdeni, labi. Ar ko mēs sāksim? Varētu sākt ar ādu. Ar ādu? Oho, labi. Ko? Kas tur notiek? Neuzsūc. Neuzsūc, un ko tas nozīmē? Ka viņu var izmantot. Mums varētu būt ādas lietas sargs. Jā. Sajūt kaut ko? Sausa kāja. Mēs tagad eksperimentēsim ar šūku. Vai viņi to izmaks cauri, ko nezinu? Tas ir arī no kāda, jo daži var laist cauri. Kuram ir caurums? Mēs eksperimentēsim tagad, vai vielas izlaiž ūdeni vai nē. Tagad mēs eksperimentēsim papīru. Man kāds, manuprāt, viņš jau...